Nu, čivri, septiņi, divi. Un šodien parunāsim par to, kāda ir garantija mūsu pretrūzes apstrādes slāni. Nu, vienmēr sakot, tā, kad man kāds prasa tā tiešā tekstā, kāda ir garantija, es atbildu, nekāda. Bet tā kā TikTokeri pēdējā laikā, nezinu, TikTokā ļoti daudz cilvēku, varbūt vieni un tie paši, nezinu, prasa, kāda ir garantija, es nedaudz aprakstīšu, kā tas viss izskatās. Tātad mūsu pretrūzes slānis, tā kā mēs viņu uzklājam, bez kaut kādām būtiskām izmaiņām, viņš kalpo apmēram 8 līdz 10 gadus. Es gribu teikt, ka šī mašīna bez kaut kādām caurūsēšanām no apakšas, pilnīgi skaidrs, ka 10 gadus mierīgi varēs nobraukt. Bet ir tādas vietas, kuras nav iespējams apstrādāt nu, nekādā veidā. Piemēram, šī te kante, ja? Viņa, tur nav nekā ne gumijas un šī, un, nu, teorētiski mēs varētu uzklāt kaut kādu, tā kā gumijas varbūt kārtiņu vai kaut ko tādu, bet, nu, tad faktiski visa tā virsbūve ir jānoklāja ar šādām te gumijas šuvēm, nu, ko nav izdarījis rūpnīca ražotājs. Līdz ar to, ne, tas ir diezgan nerealistiski. Līdz ar to, tad, ka šī mašīna tiek apstrādāta, un cilvēks man prasa, cik ilgi man tas turēs? Mēs sakam, nu, jo mēs esam redzējuši mūsu apstrādātās mašīnas, bieži vien mēs zinām, kā tas viss izskatās. Cilvēks prasa, cik ilgi turēs. Mēs sakam, ja tu gribi par kaut ko pārliecināties, tad pēc kādiem 4-5 gadiem tu pie mums atbrauc vienkārši uz apskati. Un tad visticamākais, teiksim, pēc kādiem 5 gadiem, kaut kur te varbūt vai te uz stūrīšu var parādīties, nu, teiksim, kaut kādu rūsiņu. Un tad, ja ir tāda vēlēšanās, mēs par, nu, protams, samazinātu cenu, ne jau par pilnas apstrādes cenu, te teiksim, mēs varam to kantīti notīrīt, nu, visas tās vietas, kur kaut kāda maziņa rūsiņa, teiksim, būs, varam notīrīt, uzpūst vasku pa jaunu, nu, kādus pāris simtiņus tas varbūt maksās, bet caurūsēšanu kā tādu tas īsti neietekmēs. Nu, ja vēl jau vairāk visiem šiem te jaunajiem automobīļiem no apakšas ir pilns ar plastmasām, tātad mēs apstrādājam, atliekam visu šīs te plastmasas vispārējo vietā, tur faktiski, lai kaut ko ieraudzītu, tās plastmasas būs jāņem nost. Līdz ar to, tur teiksim, pa 10 eiro paskatīties, nu nesanāks. Tur tā mašīna jāceļ augšā, tā visu plastmasu noņemšana, nu diezgan, nu tie pāris simti tad arī būs. Un ja tie plastmasas viss ir noņemti, nu tad mēs varam meklēt, kur tur ir, teiksim, tas kaut kāds stūrītis vai vēl kaut kas, jo, nu, pieņemsim, nu, pilnīgi viss varbūt tur nav pārklāts, atceros Corsa. Tātad Corsai nofilmējām pēc 8 gadiem, un Corsai viens stūris tur priekšā bija aprūsējis. Nu, tā diezgan aprūsējis. Un tā, ka mēs paskatījāmies tuvāk, Corsa bija braukusi uz mežu, un, kā izrādās, un ar to stūri bija vienkārši nobraukusi pa celmu. Nu, respektīvi, uzsēdusies uz celmu, turpat bija arī ielocīts vairāk uz iekšu, un bija, nu, tā mašīna bija reāli, nu, es nezinu, novilkta no tā celma nost, un pēc tam viņa jau bija braukājusi, nu, ar, nu, nostrīķētu bleķitenī vietā, nu, kaut kā tā. Līdz ar to, to Corsu mēs pēc astoņiem, viņa ir nofilmēta tā Corsa. Pēc 8 gadiem mēs viņu pacēlām augšā, to stūri, kur vajadzēja, tur sataisījām, apstrādājām, un faktiski viss. Tā Corsa, starp citu, joprojām, es zinu, kur viņa stāv pie osīša, nu jau kādus gadus vēl, 5 viņa tur droši vien ir nostāvējusi, viņa nebūs sarūsējusi. Bet viņai tur kaut kāds automāts ir nojutis vai kaut kas, kur vajag samainīt kaut kādu bloku, bet tā virsbūve ir vesela. Līdz ar to, ja jautājums, kāda ir garantija, atbilde ir nekāda. Nu, ja kādam no, teiksim, heiteriem tas patīk, tad variet visiem stāstīt, ka vo, pie Jurkas nav nekādas garantijas. Un toties pie Eļiņu pūtējiem ir garantija, tur gads, ja tu gadu, katru gadu brauc un pūtu un tā tālāk. Bet mums šāda kā garantija kā tāda, nu viņas nav, nu ko tad mēs dosim garantiju uz 10 gadiem, pieņemsim, tev ir garantija uz 10 gadiem uz ko? Uz caurūsēšanu, skaits, ka viņš neizrūsēs. Uz kaut kādiem, nu, redz, ja mēs dotu tādu veidu garantiju, tad noteikti atrastos, mums bija šitāds gadījums ar vienu trešās sērijas BMW. Mēs visu uztaisījām, visu pārmetinājām, man liekas, pa kādiem 600 vai 700, salīdzinoši nebija dārgi. Bet cilvēks tā kā bija no laukiem, viņam likās, ka ir dārgi, un viņš kaut ko te sāka mērīt un izmērīja no šeienes, kaut kur no piekaris līdz šeienē, ka te lūk atšķirās, un šis te attālums atšķirās no otras puses attāluma pa 3 mm. Tas redzams, nekā sānos nebija, bet ja te mēri no punkta A līdz punktam B,
Nu, tad viņš kaut kādā veidā tur bija samērījis, un viņš saka, es gribu, lai jūs pēc garantijas to arku, nu, tā kā iemetiniet dziļāk. Ko mēs darījām? Nu, mēs griezām vaļā un tiešām pārmetinājām arku, lai viņam abās pusēs šie te milimetri sakristu. Bet vai tas kaut kā bija vizuāli redzams, vai bija kaut kādas šķirbas nepareizas durvīs vai kaut kas tāds? Nu, nē. Vienkārši te mērot no punkta A līdz kaut kādam punktam B, un no abās pusēs bija, nu, vot šī tāda atšķirība, tas ir burtnīcas biezumā, bija tā atšķirība. Nu, tā kā kaut kā tā. Tad vai tā garantija bija? Jā, mēs to izdarījām pa velti, jo cilvēks teica, tas man projekta auto, es gribu, lai viņš tur ir pilnīgi simetrisks un tā tālāk. Par šo arī, man liekas, bija nofilmēts video. Nu, nu kā gribēja, tā uztaisīja. Tad atceros, bija vēl viens gadījums. Uztaisījām Zubaru vienam čomam. Un viņa čoms saka, es ar tāpat gribu. Un viņa tur brauc kaut kādā rallijā un pa ziemām un tā tālāk. Un tagadiņās tas otrs čoms, viņš saka, es gribu, lai vislabākā versija. Nu, mēs tad uztaisam tā, ka mēs nogrundējam, pēc tam vēl nokrāsojām visu. Subaru bija uztaisīts ļoti labi. Paiet kaut kāds gads vai divi, un viņš kaut ko saka, bet viņš, es atceros, viņš teica, jūs man sliekšņos neko iekšā nepūtiet, es tur pats liešu iekšā kaut kādu speciālo skābi, kas pārveido rūsu. Nu, tad viņš sliekšņos bija ielējis reāli skābi, nu, cik es saprotu, skābi tas nav nekas baigi labs, un sliekšņa apakšas bija redzamas, nu, ka viņš brauc tenī rallijā, vai kur pār riepām, tur kaut kāds rieps un vienkārši noskrāpēts, un tās liekšņa apakš, kur tā rūsa, nu, ot, tā skābi, kur tecēja sārā un tā tālāk, nu, tāds kaut kāds gadījums. Es saku, ka tavam čomam arī, nu, kas tur 5 gadu apakaļ taisīja, ir kaut kāda tāda veida rūsa. Viņš saka, ne, čomam nav, jo čomam neviens nekādu skābas liekšņos nelēja pats tur un tā kaut kā. Tā kā, nu, tādas epizodes, protams, mēdz būt. Bet, jā, heiteriem, kuriem vajag izdzirdēt to, ka šim te nav nekādas garantijas, jā, šim te nav nekādas garantijas. Bet tie cilvēki, kuri grib braukt 10 gadus vai ilgāk un bez kaut kādām bēdām, mēs parasti sakam, nu, atbrauc pēc 5 gadiem, atbrauc pēc 6 gadiem, mēs paskatīsimies. Ja gribi var braukt katru gadu, mēs varam apskatīties, pacelt, nu, kaut kādu 15 eiro mēs tos pacēlēji pacelsim, tu pats varēsi apskatīties, ka tur viss izskatās tāpat kā pirmajā dienā. Jo, nu, pirmkārt mums ir atsauksmes, un otrkārt, nu, mums jau patstāvīgie klienti brauc arī uz citiem darbiem. Un tad mēs redzam, teiksim, ka šī tā Škoda, kura, nu, teiksim, pārmetināta sliekšņi, uztaisīta pretkoroziju, viņam bija jāizbrauc vēl tie sliekšņi jānokrāso. Jo, nu, mēs tā kā nekrāsojam, viņam bija jāizbrauc pie Ērika jānokrāso. Viņš 6 gadus ir nobraucis, neko nav nokrāsojis, bet zini, nekas arī nav sarūsējis. Nu tā, un mēs redzam, nu, ka tas pretrūsas slānis, nu, kāds viņš izskatījās vēl pirmajā dienā, nu, tāds viņš izskatās arī pēc 6 gadiem. Tur nekas agrāk, tā ka pirmajos, pirms 20 gadiem, ka mēs taisījām, mēs vienkārši pūtām UBS-u, un tas UBS pēc kādiem gadiem, 5-6, viņš tā kā bišķiņā rodas tā kā mikroplaisas, tas it kā redzēt nevar, bet tā, nu, kaut kāds mitrums tur cauri un gaisa stiep. Un tad mēs sākām pūstam UBS-am pa virsu vaska slāni, tas ir otro slāni. Un tagad viņš ir pilnībā tāds elastīgs, pat ja tur trāpa kāds akmenis, nekas tenī vietā nenotiek. Nu, kaut kā līdz ar to mums te, protams, piedāvā dažādi piegādātāji no Vācijām, no viskaut kurienes mums piedāvā visādus poliuretānu pārklājumus, viskaut ko piedāvā. Bet zin kā, mēs šito taisam, nu, reāli 16 gadus mēs šādu tehnoloģiju izkopjam, esam izkopuši viņu līdz perfekcijai. Negribas vairs neko eksperimentēt, jo mēs zinām, ka, teiksim, pēc 8 gadiem šis točni izskatīsies, nu, tāpat kā šodien, būtībā tāpat kā šodien. Nu, protams, ka būs arī kāda mašīna, jāatcerēsimies, būs kāda mašīna, kur ir kaut kad taisīta, nu, tad jā, pajauksim tos plasmasus nost, parādīsim pēc gadiem. Nu, jo vienīgais, ko, kas ir nofilmēts, laikam tā Corsa, tad, man liekas, vēl viens Subaru, nu, kas te mums te vēl stāv pagalmā Vito ik pa brīdim. Nu tā, tas šodien ir arī viss par garantiju. Davai, pīsiņš!